Un esiet sveicināti vlogmas dienā numur 5. Ziemassvētku ragavas, Ziemassvētku pastu, kuru var mest. Labrīt, mani mīļie! Labrīt! Un esiet sveicināti vlogmas dienā numur 5. Pulkstens ir gandrīz 10. Es taisos uz darbiņu. Šodien tā nedaudz vēlāk nekā parasti. Parasti es cenšos būt darbā jau 10. Man ir bijis jau ļoti produktīvs rīts. Es pamodos pulkstens 6, lai sāktu rediģēt vlogmas dienu numur 4, lai es varētu viņu jau šodien ielikt priekš jums. Bet jā, līdz ar to, ka es taisos ielikt 2 video 2 dienas pēc kārtas, es nedaudz atpalieku no sava grafika, bet tas nekas. Tagad es taisos lēnā garā, patiesībā ne lēnā garā, diezgan ātri es gribu sataisīties, lai dotos uz darbu. Es darbā neesmu bijusi 2 nedēļas. Man jāpaskatās, kas tur notiek. Tur noteikti ir sakrājušies darbiņi, izdarīt visu nepieciešamo, tad es gribu izrediģēt līdz galam video. Plus man ir jāsapako visi sūtījumi, kas ir sakrājušies pa 3 dieniņām, un jāizsūta. Savukārt pēc tam, mani mīļie, mēs dosimies rudens šopingā, beidzot. Es tik ļoti priecājos, ka man beidzot ir mašīna, un man beidzot būs laiks. Es tikai vēl neesmu izlēmusi, uz kuru veikalu mēs brauksim, bet visticamāk, ka uz Alfu. Es atvainojos, uz Akropola Alfa, jā, laikam tā viņa saucas, Akropola Alfa, katrā ziņā neatceros. Bet, mīļie mani, ja jūs man sekojat Instagramā, es domāju, ka jūs esat lietas kursā par drāmu, kas dotajā brīdī notiek ap mani un maniem plānotājiem. Bet, ja nē, es principā vakar un šodien esmu tādā nelielā šoka stāvoklī, jo es vakar atklāju, kad kāds jauks cilvēks, protams, ka pēdiņās jauks, tas noteikti nav jauki, brutāli špiko no maniem plānotājiem, un es neiedziļināšos visā tajā padziļināt, es jau par to pietiekami esmu runājusi Instagramā, bet es pievienošu bildi šeit, lai jūs saprotat, par ko es runāju. Piedodiet, bet tas ir konkrēts plaģiāts. Un, jā, protams, man varbūt vajadzētu justies pagodinātai, ka no manis špiko un brutāli zog manas idejas, bet es tā nejūtos. Es jūtos drausmīgi, nepatīkami, jo es zinu, cik es esmu ieguldījusi darbu savos plānotājos, cik daudz stundas es esmu pie viņiem strādājusi, cik daudz negulētas naktis ir bijušas dēļ šiem te plānotājiem, cik daudz stundu es esmu sēdējusi un domājusi, kā pēc iespējas labāk uztaisīt produktu, lai cilvēkiem patiktu, lai cilvēkiem būtu ērti lietot. Un tad atnāk viena jauka meitene, visu šo nozog un ieliek savā plānotājā. Ko lai saka? Varbūt, protams, kā jau minēju, man ir jājūtas pagodinātai, un, kā saka, idejas uz priekšu nenošpikosi, bet
Tas ir zemiski. Tā kā jā, es ceru, ka tu naktīs guli labi. Es zinu, ka tu seko man, gan jau tu skaties arī manus video, lai smeltos jaunas idejas saviem plānotājiem. Bet jā, cilvēki mani nebeidz pārsteigt. Bet labi, es ilgi netaisos par to runāt, es netaisos skumt, kā ir tā ir. Izdarīt es neko nevaru, es domāju, es vairāk iztērēšu nervu, ja es iešu skaidroties. Tāpēc, ko darīs Elīna? Elīna dosies shopping terapijā. Vot tā. Molā es biju, veiksmīgs pirkums gan bija tikai veikalā Jīs, kas vēl iegāju arī Alan Deko, bet tur es neko neatradu. Patiesībā es atradu dekorācijas eglei, es gribu nomainīt šīs te pelēkās puķus pret sarkanām, un Alan Deko tādas bija, bet tur bija tikai 3. Un 3 man noteikti būtu par maz, tāpēc jā, es nepaņēmu. Un tagad es atbraucu uz Riga Plaza, jo te ir Pepko, te ir Sinsais, te ir, kas vēl te ir? Pepko, Sinsais, H&M's. Tā kā jā, gribās man kaut kādu Ziemassvētku pidžamu un varbūt pat Ziemassvētku gultas veļu. Katrā ziņā man ir stunda līdz es savākšu Markusu, tā kā aiziesim, paskatīsimies. Es jau gribēju teikt, ka man šopings ir galīgi neizdevies, un es neko neatradu, bet beigu galā es šo to atradu. Neko daudz, varbūt tā arī ir labāk. Es biju gatava super trakam šopingam, bet īstenībā mans galvenais mērķis bija atrast pidžāmu sev. Ziemassvētku pidžāmu, Ziemassvētku noskaņās. Un beigās es viņu atradu, bet jūs neticēsiet, kurā veiklā. Es tajā veiklā vispār, man liekas, nekad mūžā neesmu gājusi. Bet jā, atbrauksim mājās, man vēl ir laiciņš, parādīšu jums pirkumiņus. Esmu atpakaļ no sava sauksim to par mini Ziemassvētku šopinga. Gribu jums parādīt pirkumus, bet nu jā, es esmu nedaudz vīlusies, ka es netiku pie tādām lietām kā sveces, kā virtuves dvieļi, kā
šādas mazas dekorācijas eglei, bet, pat vien esmu vainīga. Es sākotnēji, man liekas, no rīta teicu, ka es plānoju braukt uz Alfu, bet uz Alfu es neaizbraucu, jo man pēc darba, kad es visu izdarīju un pabeidzu, man bija tik ļoti liels slinkums, ka es izdomāju, ka es braukšu uz Molu un Rīga plazu. Nedaudz aplauzos, bet pati vien esmu vainīga. Tātad es to nopirku veikalā Jisk. Pirmkārt, es nopirku šādu te Ziemassvētku, kas tas ir vispār? Ziemassvētku elfu nopirku, tad es paņēmu šādu te Ziemassvētku elfu, un man ir ideja, jo vēl es nopirku arī Ziemassvētku ragavas, šādas te mini. Es ceru, ka Markus nepadomās, ka viņš jau var ar viņām braukāties, bet mana ideja ir nolikt ragavas pie durvīm. Viens elfs sēdēs uz ragavām un otrs stāvēs blakus. Manuprāt, super mīlīga ideja. Varbūt arī nē, tūlīt redzēsim. Un tād, kā jau es savā pirmajā vlogmasā minēju, es nopirku mazās gaismiņas, kuras ielikt mājā, tā lai tās mājiņas, kas atrodas uz palodas, var izgaismot. Nopirku 4 virtenes un attiecīgi arī baterijas. Tad es iegāju veikalā Sinsei, tad es aizbraucu uz Rīga plazu un iegāju veikalā Sinsei. Un jā, tur es nenopirku neko daudz, bet manuprāt, es nopirku 2 ļoti piemīlīgas lietas. Pirmkārt, es nopirku krūzi, un jūs padomāsiet, Elīna, kāpēc tu pērc krūzes, tev taču ir tik daudz krūzes. Es, kad atvedu visas mantas, kas attiecās uz Ziemassvētku dekoriem, uz Ziemassvētku lietām, es ļoti lielā mērā izravidēju krūzes, un man palika tikai tādas 4 tādas visforšākās, kuras es tiešām gribēju atstāt, tāpēc es izdomāju, ka man ir jāpildina mana Ziemassvētku krūžu kolekcija, un es veikalā Sinsei atradu šādu te ļoti piemīlīgu Ziemassvētku krūzi ar uzrakstu Merry Christmas, ar mašīnu, kura ved egli. Manuprāt, ļoti jauki Ziemassvētku rītā uztaisīt sev kafiju šajā krūzē un baudīt svētku noskaņas ar ģimeni. Un tad vēl viena lieta, ko es atradu, ir, manuprāt, nenormāli piemīlīga. Patiesībā es jau šo līdzīgu lietu redzēju veikalā Kāseņukai, bet toreiz es biju ar vīru, un tas bija novembris, un viņš man neļāva viņu ņemt, tāpēc viņu nepaņēma, bet es ieraudzīju Ziemassvētku pastu, kuru var mest vēstulītes Ziemassvētku vecītim, un es izdomāju, ka tā varētu būt ļoti jauka tradīcija rakstīt vēstules Ziemassvētku vecītim. Manuprāt, ļoti superīgi, un es domāju, ka es pat varētu šo te paskasti uzlikt uz ragavām. Katrā ziņā tūlīt es jums atradīšu visus pirkumus un aiziesim, paskatīsimies, kā tas viss izskatās kopā. Un pēdējais veikals ir veikals, kur es atradu sev Ziemassvētku pidžamu, un es teicu, ka es nekad tajā veikalā neiepērkos, ne jau kaut kāda konkrēta iemesla dēļ, bet man nelikās, ka tajā veikalā varētu būt mana stila apģērbs, un lielākajā daļā tā arī, manuprāt, ir, bet es gāju jau ārā no Rīga plazas, un ejot garām veikalam House, es ieraudzīju kaut ko līdzīgu Ziemassvētku pidžamām, un es atradu, patiesībā es sākotnēji atradu pidžamas precīzi tādu pašu pidžamu, tikai 4 dārgāku, un es izdomāju, nu nē. Tāpēc es nopirku šādu ļoti klasisku Ziemassvētku pidžamu veikalā House, un cena bija 30 eiro. Manuprāt, ļoti forši, bet sakiet, ko gribiet, nekas nepiedod lielāku Ziemassvētku sajūtu, kā no rīta piecelties šādā te Ziemassvētku pidžamā. Un pēdējā lieta, ko es atradu,
Es atradu zeķes Ziemassvētku tematikā, tā kā man vispār nav zeķu Ziemassvētku tematikā, es izdomāju, ka šis ir labs variants. Es samaksāju par 4 pāriem 13 eiro, tā kā nav slikti. Dekorācijas es saliku un, ziniet, kas ir, jūtos tāda dikti nogurusi, bet man ir laiks doties pakaļ runcītim. Savukārt jūs nedosieties kopā ar mani pakaļ runcītim, jūs dosieties kopā ar mums uz Pakruojas muižu. Mēs bijām aizbraukuši uz Pakruojas muižas gaismu festivālu pagājušu svētdienu, un es sapratu, ka es nemaz neesmu iekļāvusi nevienā no vlogmusiem šos te klipus. Tā kā jā, ir laiks doties pakaļ Margusam, bet mēs dodamies nelielā pagātnē, dodamies uz Pakruojas muižas gaismu festivālu. What a feeling, now it's time for Christmas. And Christmas is my favorite time of year. It's beginning to look like all my wishes are coming true, that's why I cheer. I've been busy decking the halls, I've been kind to big and small, and now it's time to have a merry holiday. What a feeling when it's time for Christmas. Let's sing a carol and we'll bring it here. I guess that spring and summer, they're all fine, but I've been waiting for the season that's mine. So let it come, yeah, let it come. See the snowflakes fall, I can hear the sleigh bells call. They're saying it's time to have a merry holiday. What a feeling, now it's time for Christmas. And Christmas is my favorite time of year. It's beginning to look like all my wishes are coming true, that's why I cheer. I've been busy decking the halls, I've been kind to big and small, and now it's time to have a merry holiday. What a feeling when it's time for Christmas. Let's sing a carol